Re, viss ēters ir te! Un Latvijā pārkāpta vēl viena sarkanā līnija saistībā ar COVID-19. Slimnīcās ievietoto cilvēku skaits pārsniedzis 500. Pagājušajā diennaktī reģistrēti vēl 414 inficēti cilvēki un kopumā veikti 4037 izmeklējumi. Pozitīvo gadījumu īpatsvars pret testētajiem ir 10,3% un tas ir daudz un nozīmē, ka inficēties joprojām var jebkur. Miruši 4 cilvēki. Un diennakts laikā slimnīcās ievesti vēl 44 pacienti un kopumā tajās ārstējas jau 510 COVID pacienti. 32 no viņiem slimības gaita ir smaga un ārsti cīnās par viņu dzīvību. Mediķi uzsver, ka jau šobrīd COVID pacientu ir tik daudz, ka pilnīgi visus uzņemt nav iespējams un vieglākos gadījumos plaušu karsoni jārastē mājās. Nopietnākā komplikācija, no kā pacienta arī mirst, tā ir pneimonija un elpošanas mazspēja sekojoši. Nu, tas ir arī tas iemesls, kāpēc visbiežāk pacienti arī nokļūst slimnīcā. Tas arī ir visbiežākais iemesls, un nu, gan arī katram pacientam arī tā pneimonija ir. Diemžēl ir tā, ka ne mēs visus pneimonijas pacientus šobrīd nevaram uzņemt slimnīcā jau. Mēs ļoti cenšamies sekot līdzi tam, pacients var tomēr varbūt ārstēties turpināt ambulatoru, vai tomēr viņš ir jāstacionē. Tas ir tāds grūts lēmums arī ļoti.